biju septiņu. Starp septiņu sešu. Jo, nu, es atkal pārāk daudz uztraucos par citiem. Un es ļoti daudz uztraucos atkal par citiem, ko nevajadzēja darīt, principā, lai vai kā viņi apmēram darīja savu darbu, un tam vajadzēja visam notikt. Un uztraucoties pēc citiem, par citiem, es pazaudēju pats kontroli nedaudz par sevi, līdz ar to man nedaudz nepatika, es, nu, padaudz sajauc. Un, protams, unikālais, ko es nezinu, vai tu pamanīji vai ne, vai pamanīja cilvēki, bija tas, ka dziesmas vidū ieskanēja sīziņas melodija, kas nāca uz āru, un es tā sīziņas dēļ otrā pantiņa vietā nodziedāja vēlreiz pirmo pantiņu, tikai tāpēc, ka es nesapratu, ko darīt. Slēgt mobilu ārā, pārtraukt dziesmu vai kaut ko. Tas bija sāpīgākais moments, kas nu man izsita, jo tā bija dziesma īt manā tāda. Bet kopsumā, nu, fantastisks paldies vienkārši šiem Latgales pariņam un atbalstītāja, kas salasījās vienkopus. Nu, es piedzīvoju principā priekš šī vakara vienkārši reāli visu. Mani pašlaik vienīgo izsaucis. Un tas dod reālu stimulu. Vismaz, nu, ka kaut kas ir noticis un varbūt pat kaut kādai turpmākai darbībai. Viss paldies, es padzeršu sulu. Yeah.